Bombs this, nice, bombs this, good. Bombs this. Easy, he's one lane with the smoker. Online, Jay, but I... Not even good on online. Tik netil to savu tiesu rabīt, jā? Kā viņš tika saitā? Nezinu. Man, you're all bad. Like, karrigan ir labāks par average spēlētāju, bet viņš nav. Man, you're all bad, mūsari. Nā. Pēdējais bombs. Pēvrā, būtībā. Jā, varētu. Nice. Sēdies trīs. Jūs te uzmanās, karrigans, bļa, izvilks big stratas tīsēdā. Savu grāmatu izvilks burtnīca. Parakst visu tagad. Vai es noraku fucking Boston's major? Uzraksti viņa vēl par šo flashback. Freak. Pista. Kā jums to? Ai, tā izšā. Renault. O, es vienu izrubīju kaut no es gribu. O, nu arī izrubīju visu. Ah, sēdzēju korpāciju. Viņi saka, ir bomži. Ir bomži. Es izrubīju bomži. Vienu. Un bet nu izrubīju. Albeid, mēs ir vēlāk, man. Fuck. Tīram jābūt. Tanglā vai CT'ā. Šorts varbūt. Parts. Dītīs. Bons. To moļo ir. Davai vecīt, tu to var. Kaš pīko viņu. Jungus nav. Hey, hey, let's go, baby. Un pret mani tā nav, bļau, ka es eju tā, man vienkārši ir bad. The fuck happened? Wow. Vēl viens kitchens, tu. Dīmkot, nu, vidās. Paņem šito round. Andrijev. Andrijev. Pah. Baš. Mauci tiekšā. Kuris? Jau. Pusā. Nice. Es jau mogu. Čerpi divi. Movement. Nu... Bija labi.